Re, viss ēters ir te! Bet turpmāk infrastruktūras izbūvi uz Latvijas-Baltkrievijas un Latvijas-Krievijas robežas organizēs valsts akcijas sabiedrība valsts nekustamie īpašumi. Tā nolēmis ministra kabinets un likumprojekts vēl būs jāapstiprina Saeimai. Valdība lūks to izskatīt kā steidzamu, tātad divos lasīmos. Šāds speciāls likumprojekts ir vajadzīgs, lai varētu mazināt administratīvos šķēršļus robežas izbūvē. Uzņēmums valsts nekustamie īpašumi jau ir sācis apzināt iespējamo projektu komandu. Plānots, ka kopumā no uzņēmuma puses pie projekta strādā trīs cilvēki – pusslodzes tāmētājs, iepirkuma speciālists un jurists. Lielākie izaicinājumi ir saistīti ar novēlotu valsts nekustamo īpašumu iesaisti projektā. Ko mēs gribam redzēt? Faktiski šī ir ceļa izbūve ar žogu un ar dažiem būvniecības elementiem, kā varētu būt kāds tiltiņš, meliorācijas sistēma. Līdz ar to tehniski projekti nav sarežģīti. Sarežģīti ir apstākļi, kādos projekts tiks būvēts, laiks, kādā tas ir jāizbūvē, un nezināmie faktori, kuri mums jāsaprot. Plānots, ka teritorija, kas nepieciešama robežas izbūvē, noteiks valsts robežas sardzes sadarbībā ar nodrošinājumu valsts aģentūru.